Līdz šīs nedēļas sestdienai, 15. jūlijam, jauniešus vecumā no 18 līdz 27 gadiem aicina brīvprātīgi pieteikties otrajam valsts aizsardzības dienesta iesaukumam. Atgādināsim, ka pirmais iesaukums jau ir sācis darbu šī gada 1. jūlijā. Par jauniešu motivāciju, par Nacionālo bruņoto spēku gatavību veikt kvalitatīvu un visaptverošu dienestā uzņemto jauniešu apmācību, turpmākajās minūtēs saruna ar rekrutēšanas un atlases centra priekšnieku majoru Rihardu Rozenbaumu. Labrīt! Labrīt! Jā, tā skaitliskā aina ir tāda, ka pirmajam iesaukumam pieteicās 488 Latvijas pilsoņi un 1. jūlijā dienestu uzsāka 254. Pastāstiet, kur viņi atrodas, kāda ir viņa ikdiena pat labam? Jā, tātad valsts aizsardzības dienesta pirmā iesaukuma karavīri, jau jāsaka, ir šogad 1. jūlijā uzsāka dienestu sauszemes spēku mehanizētā kājnieku brigādē Ādažos. Nu, un jau līdz jau būs jau divas nedēļas, kā viņi integrējās, adaptējās, iepazīstās ar savu dienestu vietu, iepazīst saviem instruktoriem un jā, ir gatavi pildīt savus pienākumus. Ja runājam arī par šo pirmo iesaukumu, tad arī šo nedēļu, sestdien, 15. jūlijā, būs vecāka diena, kur tad nu, jaunieši arī aktīvi aicina savus tuvinieks, vecāks, vecvecāks, kam ir sieva, varbūt draudzene, apmeklēt arī šo vecāku dienu. Apmeklētāja dienu, kur laikā tad arī tuvinieki varēs iepazīsties ar jauniešu sadzīves apstākļiem, tad kazarmām, kur viņi dzīvo. Apmācības, kā notiek telpas un kā tā infrastruktūra. Un, protams, arī būs arī atsevišķi displeji, kur varēs tuvāk iepazīt ar to ekipējumu, ieročiem, ko tad jaunieši ikdienā darbosies. Kāds viņiem ir tas grafiks, piemēram, nedēļas nogalas, viņiem ir brīvas vai nē? Viss ir tur, protams, instruktori pēc iespējams skatīsies, un nav tā, ka viņiem būs strikti tikai kazem režīms. Protams, arī būs iespējas arī sestdienas, svētdienas braukt pie saviem tuviniekiem. Kāda ir puiša un meiteņa proporcija? Pieteikušās bija 11 meitenes šim pirmām valsts aizsardzības dienestam, bet atlases procesa laikā neviena no meitenēm nepalika. Un tad divas meitenes pieteicās profesionālām dienestam pārgāja. Attiecīgi tad atlikušā meitenēm tad bija kaut kādas problēmas ar veselību. Vai jums ir izdevies uzzināt un parunāt ar šiem jauniešiem par motivāciju? Kādēļ viņi pieteicās valsts aizsardzības dienestam? Jā, par motivāciju esam runājuši arī tad nelielas aptaujas ar viņiem esam veikuši, izvēles kārtībā, protams. Un jā, viens no motivatoriem ir iegūt jaunas zināšanas un iemaņas, kas viņiem var noderēt dzīvē, ne tikai krīzes gadījumā, bet arī ikdienas dzīvē, kas var noderēt tās iemaņas, ko karavīri iegūst dienas laikā. Un, protams, arī ir arī atsevišķa kategorija, kura dienesta valsts aizsardzības dienesta izvēlēšies kā tādu pirmo soli, jeb kāds priekšpasākumus, vai iet uz profesionālo dienestu, vai neizvēlēties profesionālo dienestu nākotnē. Tas tagad tāds izlūkošanas periods, kur laikā arī novērtēs, vai kuri tie pozitīvi aspekti, kāpēc ir pievērsties arī vai pieteikties profesionālo dienestu. Kalpot kā tilts uz profesionālo dienestu. Jā, pēc tam. Jā, mēs jau minējām, ka tātad līdz 15. jūlijam vietnē Kļūsti karavīrs LV var pieteikties dienesta otrajam iesaukumam, kas sāksies 1. janvārī. Cik liels būs uzņemumo skaits šajā te otrajā iesaukumā? Tad 1. janvārī, 2024. gada janvāra iesaukumā, viņš būs janvāra vidū, tiks pieņemti 120 karavīri valsts aizsardzības dienestam. Uz doto brīdi, jā, pieteikšanās vēl norit, tātad līdz 15. jūlijam, līdz teiksim, tādu dziesmu svētkiem un dziesmu svētku periodam šī pieteikšanās bija manām tāda gausa, bet pēc mūsu kultūras svētkiem, pēc dziesmu svētkiem, tad šī pieteikšanās intensitāte ir palielinājusi. Kas tiks darīt tad, ja teiksim, nepieteiksies vajadzīgais skaits? Jā, nebūs pietiekams skaidrs šo brīvprātīgo, tad tiks organizēta atlases pēc nejaušīs principu. Tas ir, jā, tiks izvērtēti tad proporcionāli jauniešu skaitam katrā novadā un tiks veiks tad atlasam. Vai otrajam iesaukumam var pieteikties tie, kas te ir pieteicās pirmajam iesaukumam, bet netika? Jā, protams, ir arī atsevišķi tādi cilvēki, kuriem bijuši, neteiksim, kā veselības problēmas, bet ir bija nepietiekamas papildus izmeklēšanas. Viņus mēs arī esam informējuši, un ja viņi izjūs šo vēl, tomēr turpināt
īstenot savus nākotnes plānus un tomēr dienestu valsts aizsardzības dienestā uzsākt, tad viņi jāaicināt arī pieteikties atkārtot. Vai runājot par šiem gadījumiem, kad tie, kas ir pieteikušies, saņem atteikumu, vai principā tur vienmēr ir vainojumi kaut kāda veselība, fiziskā sagatavotība, vai tur ir vēl kaut kādi aspekti, kas tiek vērtēti un kas var nospēlēt kaut kādu lomu? Jā, neredzēt, viņi piesakās brīvprātīgi un pie pieteikšanās brīža. Bieži vien būtu tas bijis neapdomīgs solis, otram kārtām var būt arī kāds uzspiests solis. Arī joprojām mēs redzam to, ka bieži vien man uz telefona numuru zvana vecāki un saka, vai interesējās, kā var pieteikt savu bērnu valsts aizsardzības dienestam. Es saku, dārgie vecāki, nu, jūsu bērns ir pilngadīgs, un viņam pašam jāpiesakās. Nu, nav tāda iespēja, ka jūs tad viņu pieteikt. Nu, tāda nožēla, tad arī atvadamies. Jā, tas ir tas, ka tomēr jaunieši kaut kādu iemeslu pēc pārdomā atsakās. Iemesli ir dažādi. Ir situācija ģimenē, ir traumas būtas, ir parādījušās studijas iespējas arī ārvalstīs. Jā, un tas arī galvenie trīs aspekti, kāpēc jaunieši arī atsakās. Un, protams, arī veselības stāvoklis. Bet arī tas motivācijas faktors, saprot, labi, sevišķi tagad, kamēr tas ir brīvprātīgi, arī tā motivācija droši vien ir ļoti būtiska, nu, lai to dienas varētu veiksmīgi izturēt. Protams, motivācija būtiska, neaizmirsīsim arī to, ka likums par valsts aizsardzības dienas, nu, pēc būtības mums tikai trešo mēnesi, kā ir pieņemts. Un, ja ņemam vērā, ka trīs mēnešu ieturos jau gatavojam jau otro valsts aizsardzības dienas iesaukumu, nu, es domāju, ka lai no kuras puses skatītos, tomēr šie rezultāti nav slikti. Esam jau runājuši, bet noteikti tāds tas finansiālais un sociālais tā garantija, tas piesaiste var noteikti ir svarīgs faktors. Protams, jā, jo ja jaunieši tiek iesaukts pēc atlases, pēc nejaušīs principa sistēmas, jā, viņam šī ta kompensācija sastāv 300 eiro mēnesī, protams, pēc dienesta beigām papildus vēl 1100 eiro klāt. Bet ja jaunieši piesakās brīvprātīgi, tad viņam kompensācija ir 600 eiro mēnesī plus šī ta pat papildus kompensācija dienesta beidzot 1100 eiro apmērā. Jā, un atgādiniet, varbūt, cik garas, cik ilgstošas ir šīs mācības un kas tad ir tās lietas, varbūt, ko viņi apgūst, nu, teiksim, kādi viņi tur ieiet un kādi viņi iznāk no? Jā, nu, jebkuram karavīram sākumā jāapgūst militārās pamatapmācības kurs, kur būtu iemās tās pamat zināšanas iemaņas, kas katram karavīram ir jāzina. Es atvainojos no primitīvākā, kā te uzvilkt formu starpu, kā to sakārtot ekipējumu, līdz šaušanas apmācībām ieroču uzbūves un apkops, topogrāfiju, orientēšanos, laukau iemaņas, tā ka šis apmācība loks ir diezgan plašs, un nu, jauniem karavīriem ir jāmācās. Nu, pēc šī pamatapmācības kursa tāds karavīri apgūst dažādas specialitātes, tas būtu ložmetējnieks, ložmetējnieku palīgs, strēlnieks, granātnieku palīgs, arī sakarnieks. Tad arī šajā gadījumā šis specialitāšu loks diezgan plašs. Nu, pēc šī te otrā posma tad jau karavīri apgūst iemaņas, kā darboties lielāk vienības sastāvā apmācību procesa laikā. Jā, kā minējāt, šis viss var kalpot arī kā tilts tālāk, ja izvēlēt par profesionālu. Protams, mēs arī uz to ceram, un ja ņemt skatāmies, ir kopumā sabiedrības interese arī pieaug arī par profesionālo dienestu. Ir daudz zvani, daudz ēpasta arī piesakās, tā ka jebkurā gadījumā pieteikšanās iespējama vietnē, kā jūs jau minējāt, kļūstkarvīrs.lv, tur ir plašas izvēles iespējas, ir aprakstīts šīs te iespējas, un ir vērts pieteikties. Un, ja vēl runājam par šo te otro valsts aizsardzības dienas iesaukumu, nu, tad jāsaka, ir iespējas izlieties tad ar šo te 11 mēnešu dienas trīs dažādos spēku veidos. Ja, tad arī, kas ir dažādos reģionos, tad arī nākam pretīm daļai Latvijas iedzīvotiem šiem te jauniešiem, lai šo valsts aizsardzības dienas pildītu varbūt arī savu tuvāku savai dzīvesvietai vai arī paplašinot interešu loku par savām varbūt, nākotnes arī sapņiem vai profesionālam izaugsmiem, tad tas ir gaisa spēka atbalsta bāze Lielvārdā, tas ir 8. spēka štāba bataljons Rīgā un Zemesardzes 25. kaujas atbalsta bataljons Stāmerienē. Tā kā, ja skatāmies, tad gan Vidusdaugavas reģions, gan Rīgas reģions, gan arī Vidzemes dienvieda austrumu, Latgales ziemeļa austrumu reģionu jaunieši laipni aicinātu pieteikties. Nu, vērtējiem vēl ir palikuši pāris dienas un aicinātu jauniešu tomēr pieteikties nevēl garumā. Bet, kā jau teicu, jā, intensitāte beidzamās dienas, tagad pēc dziesmas un dziesmas svētkiem pieaugusi ir. Vēl divas dienas priekšā. Vēl divas dienas, jā, un aicināt arī jauniešu pamosties ne tikai filozofiski, bet arī fiziski, jo, kā mēs skatāmies, tad lielākā pieteikšanās interese ir tieši
vēlās pēcpusdienās un vakaros, un šis rīta periods un dienu periods ir klusa, tā kā piesakamies, mostamies un piesakamies. Jā. Paldies par aicinājumu, paldies par sarunu. Paldies. Rekrutēšanas un atlases centra priekšnieks majors Rihards Rozenbaums šorīt.